Re! Viss ēters ir te! Šo piektdienu Rīgas pilsētas tiesa turpinās izskatīt lietu, kur par seksuāla rakstura noziegumiem apsūdzēti vairāki vīrieši, no kuriem zināmākais ir Rezeknes Aglonas diecēzes priesteris Pāvels Zēļa. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas pirms tiesāšanās turpināšanas notikuši mēģinājumi ietekmēt cietušo, lai viņš mainītu savas liecības. Tēmatu turpina Ģirds Zvirbulis. Aptuveni pirms mēneša dažādās interneta vietnēs parādījās vairāki video, kuros kāds anonīms vīrietis filmē un izprašņā tā sauktajā Zēļas lietā cietušo personu. Izmantojot to, ka cietušais ir ar garīgās attīstības traucējumiem un viegli uzticis līdzcilvēkiem, jautātājs no viņa izvilina apgalvojumus, kas ir pretēji izmeklēšanas laikā dotajām liecībām. Kādā brīdī cietušais pat apgalvo, ka pats bijis vainīgs, ka devies pie mācītāja, lai viņa vārdiem runājot nodarbotos ar to lietu. Valsts policija lūgta komentēt notikušo norādu, esot jau informēti par šiem video un sākus rīkoties. Esam saņēmuši iesniegumu par iespējam cietušā iespaidošana nolūkā sniegt nepatiesu liecību vai to mainīt. Valsts policija par to ir sākus kriminālu procesu pēc krimināla likuma 301. Panta pirmās daļas. Policija noskaidrojusi video filmētāja personību, bet izmeklēšanas interesēs plašākus komentārus pagaidām nesniedz. Pēc neoficiālas informācijas cietušais šobrīd ir pārvietots uz citu dzīves vietu, lai viņam nevarētu piekļūt šādi ietekmētāji, taču internetā joprojām brīvi pieejami safilmētie video materiāli, kur viņš izpauž gan ļoti personīgu informāciju par sevi, gan izmeklēšanas un slēgtās tiesvedības aizkulises. Valsts policija informāciju pārsūtījusi Datu valsts inspekcijai. Datu valsts inspekcija nav brīnuma podziņas izdzēst kaut ko no YouTube, Facebook un tam līdzīgi. Līdz ar to viens ir caur to ceļu caur to lietotāju, kurš to ievietojas, tad viņu prasīt dzēst. Otrais vērsties pie YouTube. Krimināla lieta, kurā par seksuālu vardarbību izmantojot cietušā uzticību un atkarību apsūdzēti vairāki vīrieši, tostarp priesteris Zēļa, Rīgas pilsētas tiesā tiek skatīta kopš 2019. Gada. Šajā laikā nozīmētas jau 20 tiesas sēdes. Kā informēja tiesā, lietas izskatīšana kavē apsūdzēto slimošana un liecinieku izvairīšanās ierasties uz sēdēm. Šo piektdienu nozīmētajā tiesas sēdē iecerēts pratināt pēdējo liecinieku un apsūdzēto. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.